ir viedā biškopība. Šis ir Latvijas stāvstrops, kurš novietots uz LMT ēkas jumta. Strops atrodas uz svariem, kā arī stropā ir temperatūra sensori, kuriem pieslēgts dators. Tas trīs reizes dienā caur telefonu tīklu man sūta informāciju par to, kādā stāvoklī ir mana bišu saime. Šis ir viedais bišu strops, jo tā ir rīki, kas atvieglo dzīvi un palīdz būt saimnieciskam. Reku, tas ir statīvs stropam, uz kura ir uzlikti svari. Reku, te ir svaru smadzenes. Te ir iekšā viss mikroshēma ar simkarti. Es varu piezvanīt, lai aizsūtītu īziņu savām bitēm. Un bites atsūta man atpakaļ informāciju uz datoru par viņu svaru, par mitrumu, par nokrišņiem, par pēru telpu. Tādā veidā ar šiem svariem es varu arī kontrolēt ienesuma daudzumu un zināt, kad ir, piemēram, zied liepas un nāk iekšā medus un man jābrauc un jāuzliek medus telpas papildus virsū, lai tieši otrādi viņām pietrūkst barības un tas ir ļoti labs rīks, kā es varu attālināti monitorēt saimi. Es izņemsim ārā pēru telpas temperatūras devēju, sensora vadiņu. Te ir principā tas termometrs, kurš nosūta signālu datoram. Pēc tam atnāk man atskaita par to, kāda ir situācija saimē. Latvijas biškopības biedrības veiktajās mūsu medus analīzēs tika pārbaudīts smago metālu klātesamība, un viņu nav attiecīgi pilsētas medus tiešām ir tīrs. Mēs novācām medu, un man atnāca īziņa par svaru kritumu stropā. Šāda ir mūsdienīga gravošana. Nav jāskrien pa galvu pa kaklu skatīties, kas notiek ar bitēm. Es sazinos ar viņām caur šīm tehnoloģijām un redzu visu datorā vai telefona ekrānā. Perfekts liepziena medus.